Tā, kā man iet ar sētas būvniecību? Iesāku šeit pie kaimiņa, atstāju nedaudz atstarpi. Šeit es sāku, var teikt, jā, koku sēt. Un visu līniju jau var teikt pabeigt, izņemot vārtus lielos un maziņos. Galā tur nedaudz arī. Tā izskatās sētas stabi. Šeit būs cinkotais bleķis virsū pēc tam sētas galiem. Šeit būs mazie vārtiņi. Te lielāki stabi iebetonēti vārtiem. Bišķi masīvāki nekā pārējie. Pārējie ir 100 x 100. Šitā aiziet caur birzīti, maliņu tur. Krāsa, akvatops, pelēkais antracīts. Tas ir ļoti populāra krāsa un taisu tā, lai arī tur, kur dēļi iekšā savienojas, arī obligāti jātaisa ar astarpīti un noslēgumu dēli pāri. Tā, lai izskatās tā sēta tāda pabeigta, jo daudz neuzliek šo dēli, un tā var redzēt visu to zāģējumus. Pareizāk ir šitā te taisīt. Tas ir kā pašam patīk, protams, man patīk šādi. Mums te būs mazie vārtiņi jau gatavi. Mazos vārtiņus uztaisīšu tā te. Te ir stūrs, tur tālāk iesāku taisīt sētu starp kaimiņu. Tur jau ir 5 posmi jau, un tad jābetonē šeit stabi vēl. Uzmanīgi nesabojāt koku saknes. Tur ir dīķis ar zivīm. Jā, šitā izskatās. Sēta ir diezgan augsta, kaut kādu 1,70 m kaut kur, man liekas. Kaut kas tā. Šādai sētas būvniecībai aiziet ļoti daudz laika. Stabu betonēšanai. Tā nav metāla lētā sēta. Jā, koku sētas, un tas ir viss labākais, kas var būt. Kā kuram liekas. Tā te. Te ir mūsu birzīte.